Re! Viss ēters ir te! Maija Ločmela šovasar kļuvusi par Jūrmalas pašvaldības policijas glābēju Bulduru pludmalē. Viņas uzdevums ir novērot jūrā notiekošo nepieciešamības gadījumā steigties palīgā tiem, kuri saviem spēkiem no ūdens netiek ārā. Veicam uzraudzību mūsu pludmales zonā. Tie ir aptuveni 200 metri. Mūsu ikdiena paiet ārā pludmalē uz krēsliem. Ir divi krēsli, katrā sēž glābējs. Abi glābēji savā starpā sadala aptuveni 100 metru platu joslu, kas jānovēro no nelielā paaugstinājuma. Cenšamies vairāk veikt novērošanu no pludmales, jo tomēr, tad tu atrodies, ja notiek nelaimes gadījums, tad glābējs atrodas tieši blakus ūdenim. Ir daudz mazāks reaģēšanas laiks, īsāks, un tu arī redzi to notikumu vietu. Tev nav jādodas no glābšanas stacijas uz pludmali un vēl pēc tam jāmēģina atrast konkrētā notikuma vieta. Tomēr, lai arī cik tuvu ūdenim atrastos glābēji, visu pamanīt nav iespējams. Bērni un pieaugušie pludmalē ir daudz, katram izsekot līdzi nav iespējams. Vecākiem jāsaprot, ka glābēji nav un nebūs bērnu auklis un ka par savu atvašu drošību ir jāparūpējas pašiem, neizlaižot viņus no acīm nevienu brīdi. Maziem bērniem pietiek paspert pāris soļus paklupt, un tā būs sekunde, un viņš jau būs zem ūdens. Un ja tu neievēros to mirkli, tad to bērnu būs ļoti grūti pēc tam atrast, jo viņš var apjukt, viņš kļūst dezorientēts, viņš var nepiecelties, un viss, tā viņš arī var palikt zem ūdens. Par laimi šogad vasaras sezonas laikā Jūrmalas pludmalēs neviens nav noslīdis. Tomēr glābējiem nācies teikt palīgā cilvēkiem, kuri paši saviem spēkiem netiek krastā. Mums ir bijuši gadījumi, kad iepūš jūrā šogad ar pūšļiem, gan pieaugušos, gan bērnus, jo jūra var arī izstīties pilnīgi mierīga, bet ir straumes, kuras varbūt pat nevar pamanīt un cilvēki nezin, un ļoti ātri iepūš pūšļus iekšā, un cilvēki saprot, ka saviem spēkiem vairs nevar tikt atpakaļ. Māja stāsta, glābējiem šogad ļoti bieži pludmalē jāmeklē noklīdušu bērnu vecākus. Tas iespējams parāda, cik patiesībā nevērīgi vecāki ir pret savu atvešu drošību. Lai atrašanas process būtu ātrāk, šogad Jūrmalā bērniem tiek izdalīts īpašs aproces. Mums ir aproces, kuras mēs izdalām vecākiem, likumiskiem pārstāvjiem vai personām, kuras atnākušas līdz ar bērniem uz spēlvietu un uzraugu viņus. Viņi var pie mums nākt paši, palūk šīs aproces, uz kurām mēs uzrakstām kontaktnumburs vecākam un bērna vārdu. Zonas, kur Jūrmalas pludmalē strādā glābēji, var atpazīt pēc karodziņiem krastā un bojām ūdenī. Lai gan Jūrmalā atrodas 7 glābšanas stacijas, šogad darbojas tikai 3 – Bulduros, Majoros un Kauguros. Darbinieku trūkuma dēļ pārējās pludmalēs cilvēku drošība netiek uzraudzīta. Uldis Birziņš, Edgars Bite, Latvijas Tele.